Ko tev asociējas zaļā nedēļa? Ar zaļām lietām. Kaut kādu pasākumu. Varētu būt ar vides sakopšanu. Ar ko neasociējas? Zaļā nedēļa. Ir visādas lekcijas, visādas izklaides. Ar kaut ko tīru. Kaut kas tāds zaļš. Ar veselīgu dzīvesveidu, ar ekoloģiju. Un kā tu pavadi zaļā nedēļa? Pirmās 2 dienas ļoti labi pēdu brokastis. Un tagad izklaidējos ar papardu ziedu. Es nejūtu nekādu atšķirību starp parasto nedēļu un zaļo nedēļu. Es pamanu visus tos pasākumus, kas notiekās katru dienu tāpatā. Jā, es neiesaistos, neesmu iesaistījies aktivitātēs nekādās. Kad devu bezmaksājumi, tas pēdas maksā. Kaut ko veselīgu varbūt padarīšu, piemēram, pamacīšos anatomiju. Kolēģi lēkāja ar šitām auglu, lēkājam mēs tur prezervatīvas vilku.